Mēs esam atpakaļ tajā dusmīgajā pludmalē, kur nedrīkst ne ar savu pikniku, ne ar savu saules gultu nākt. Un mēs gribam uzpumpēt supu un pabraukt ar supu. Nav rakstīts, ka supas nevar, bet tur ir supīri un tie īrētāji varētu būt bēdīgi, ka mēs neīrējam viņu supu, bet pumpējam savējā. Tad es iebraucu šeit bišķiņ tālāk nostāk krūmos un uzpumpēšu savu supu. Mēs iebraucām bišķi tālāk nekā drīkst. Tagad te ir aizvilkta priekšā trose. Teorētiski viņa diezgan zema, vajadzētu iet pāri, bet es ceru, ka nostiepjoties viņai pa vidu man nenoraus kaut kādu izpūtēju, kaut ko tādu. Nē, viss čil. Tikām pāri, esam tagad drošībā publiskajā zonā, kur var droši mašīna stāvēt. Izdevās uzpūst supu, izdevās tikt iekšā ūdenī, neviens pagaidām neko nav teicis. Un vispār supot pie jūras reāli vajadzīgs. Es domāju, ja melkalnieši vispār kaut ko saprot no biznesa, tad neviens mums neko neieguldīs par supu braukšanu, jo pirms mēs braucām, neviens viņu supas neīrēja. Kad mēs sākām braukt, vēl kāds ir sācis īrēt, tā kā mēs pa lielām vispār noreklamējām un iekārdinājām cilvēkus uz viņu pašu supu īri. Šodien es mēģināšu tomēr braukt uz to baznīciņu. Viļņi ir bišķiņ mazāk nekā bija tajdienā. Tagad es iebraucu kādā līcītī, kur bišķi mazāk viļņojās, bet zem manis ir simtiem jūras eži. Un tas nav patīkami. Es esmu atklāta Adrijas jūrā 1,5 kilometru no vietas, kur man no kurienes es sāku. Un vēl kāds gabali jābrauc, lai es nokļūtu tur, kur man vajag. Galvenais ir airēt tā, lai gals neienirst tieši pirms nākamā viļņa. Tad jau var normāli braukt pa viņu. Mans mērķis ir tur tā baznīciņa. Es jau mēģināju kājām vairāk kārt nākt, bet te nevar atnākt, jo te ir vienkārši vertikāls kliņš sienas, plus viņi atrodas uz salas. Cilvēki ar kuģīšiem brauc viņus skatīties, bet viņi arī nevar īsti piebraukt un apstīties, jo kuģīši šeit nevar piebraukt pietauloties. Šādos brīžos gribētos kaut līdz būt vesela filmēšanas grupa, vai vismaz vēl viens cilvēks ar kameru, jo tās lielākās cīņas jau paliek nenofilmētas. Tie ir brīži, kad tu reāli domā, kā izdarīt, lai viss būtu droši, un lai tu varētu arī tikt atpakaļ, un tajā brīdī domāt par kameru, par filmēšanas laikiem nav laika. Piemēram, šeit, celšanās krastā, tie akmeņi ir tikpat asi, kā jau todien rādīja, kur es ar flipflopiem gāju. Un plus, tev ir piepūšamais dēlis, kurš, ja uztriecās uz tiem akmeņiem, viņi var pārgriezt. Un viļņi ik pa laikam mainās lielāk, mazāk, un viņi arī diezgan sipras krasta. Tā kā ļoti uzmanīgi jāatrod brīdi, kurā izkāpt krastā. Un nav vēl īsti droši, vai tur apakšā saklumā uz klintīm nav eži. Tā kā, pietiekami daudz visādas bīstamības, ar kurām nevajag riskēt, jo šis jau nav piedzīvojums uz izdzīvošanas, šis ir piedzīvojums, lai piedzīvot to, kas šeit ir, bet tikpat droši, lai tiktu atpakaļ. Bet es esmu ticis krastā. Supdēlis ir ticis krastā, un mēģināsim uzkāpt augšā, pastīties to baznīciņu tuvāk. Auč! Man noslidēja kāja no flipflopu un uz vienu no tiem asumiem pārgriez papēdu. Papēdis asiņo un jāatzīst sev sakālu klīns priekšā. Es, protams, atkal kāpu ar flipflopiem, jo šī iespēja radās ļoti spontāni. Mēs uzpūtām supu pludmalē, sapratām, ka it kā nav jūra tik traka un ka varētu mēģināt braukt. Līdz ar to pavisam ātri tikai paņēmu līdzi glābšanas vesti, ūdeni, telefonu un devos ceļā. Nepadomāju, ka vajadzēja paņemt arī kārtīgas apaus. Starp citu, man šodien nemaz kārtīgi apaus pludmali nebija līdzi. Tātad tas pat nebūtu bijis iespējams. Nav gudri kāpt, vairs augstāk ir jābrauc atpakaļ, jo svarīgi ir droši tikt arī atpakaļ. Nevis pa katru var iegūt pēc iespējas tuvāk kaut kadru. Tātad šis kadrs ir tuvākais, cik mēs tikām šai baznīciņai, bet piedzīvojums es teiktu, ka ir izdevies, jo visu šo gabalu atbraukt ar supu, redzēt to, piedzīvot. Tas bija to vērts. Tagad vienīgi ir jātiek atpakaļ ūdenī un jāaizair atpakaļ, kas arī ir tikpat liels izaicinājums. Tātad
stāsts par šo baznīciņu. Viņu esot uzbūvējis kāds jūrnieks, kā pateicību Dievam pēc tam, kad viņam izdevās izglābties no jūras. 1979. gadā viņi tika pilnīgi iznīcināti zemestrīcē. Starp citu, jūs zinājāt, ka Montenegro ir diezgan daudz un aktīvu zemestrīces. Es pirms braukšanas uz šejien nezināju, ka šeit ir zemestrīces. Un izrādās, ka pat šo nedēļu laikā, kamēr mēs esam šeit, ir bijušas vairākas zemestrīces. Protams, viņas ir tik vājas vai tik tālu prom no mums, ka viņas nav bijušas manāmas. Bet baznīciņa ir atpakaļ. Viņa stāv, tāpēc, ka viņi pēc tam tika uzbūvēti uz savu zemes, un tad ar militāro krānu viņu uzcēla un novietoja atpakaļ šeit. Nu, un tā viņi te stāv. Jūs jau droši vien varat iedomāties, kā notiek vlogu filmēšana vienatnē. Tu noliec kameru, tad tu aizpeldi vai aiziet tālāk uz priekšu, un tad tu peldi vai nāc atpakaļ savākt kameru. Tādā veidā, lai tu varētu iegūt kadru ar sevi no malas, kamēr tev nav neviens, kas tev filmē. Ļoti kārdinoši un standarts šādā situācijā būtu, ka arī tagad es šeit noliktu kameru, iet ielaist supu ūdenī, un man būtu kadrs ar to, kā es ielaižos ūdenī un arī ceļos ārā no ūdens, jo pēc tam jātiek pēc kameras. Bet šeit tā ielaišanās un izcelšanās bija tik ļoti izaicinoši, ka nē, es negribu riskēt. Tā kā jums būs jāiztiek bez kadra, kā es ielaižos ūdenī. Tagad es esmu šeit un, un esmu uz ūdens. Tieši tik vienkārši tas izskatījās video, bet dzīvē nebija baigi sarežģīti, bet toši negribētu kameras dēļ vēlreiz kāpt krastā. Atpakaļ ceļam teorētiski vajadzētu būt vieglākam, jo tagad es braukšu pa vēju un pa viļņiem. Iepriekš man nācās cīnīties ar vēju un ar viļņiem un visu laiku braukt pret viļņiem. Tagad jau bišķi tā kā sērfošana, tu uzēji viļņu galā un tev nes. Galvenais jāuzmanās no šķērsiem viļņiem, jo tas gan vajag uzreiz sagājam, tā kā saloc to supu un jā, tā kā šobrīd. Jābeidz filmēt, ok, braucam. Esmu veiksmīgi ticis atpakaļ pludmales zonā. Meitene tur sauļojās. Sagaidīja mani. Zini, kā ir? Dzīve ir izdevusies, un tagad es esmu gatavs braukt prom no Melnkalnes. Superīgs pie. Rītā vērts. Paldies, Eimijai, ka viņi tev ļāva braukt. Paldies, Eimija, ka tu izturēji. Šo piedzīvojumu sponsorē Eimija Marta un viņas izsalkums. Tur augšā tajā kalnā var redzēt tādu tā kā alas, tādas caurums. Tas ir ceļš. Man liekas, kādam šai ģimenei trūkst adrenalīns.